Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī turpinās plūdu saku novēršana, ūdens atsūknēšana, izklotot ceļu atjaunošana un pat laban redzamo bojājumu novērtēšana. Tomēr vēl ir daudz nezināmā, jo plūdu risks līdz pat pavasarim saglabāsies. Mēs esam sazvanījušies ar Jēkabpils novada domas priekšsēdētāju Raivi Ragaini. Labrīt! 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 Jā, un tā aktuālā informācija ir tāda, ka, ja salīdzinām ar to plūdu maksimumu, tad apmēram par 3 metriem ir krities ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils. Kāda situācija ir pat laba un kā arī veicas, kā izdodas atsauknēt ūdeni no līdz šim aplūdušajām teritorijām? Jā, nu, aktuālais ūdens līmenis ir mazliet virs 5 metriem šobrīd, kas ir ļoti, ļoti labi priekš ziemas apstākļiem un tādiem jau riktīgi pavasara apstākļiem. Tā kā ūdens draudu šobrīd nav. Tas, kas mums draud šobrīd, tad, kad Daugavas gultne, kas iet no Jēkabpils uz leju uz pļaviņām gar Prižiem, tā gan ir pilna, apstājusies. Protams, viņu šobrīd skalo laukā. Nu, ja mums nāks jauni vižņi, kas varētu veidoties tad, kad temperatūra ir mīnus 6, mīnus 7 grādi, tad bīstamība mums atkal varētu pacelties. Pagaidām bīstamība, tad kā ir lokalizēta. Atsūknēšanas darbi notiek, jā, Abeļu ciemā vēl joprojām notiek, jo tur ir diezgan liels apjoms, kas ir jāatsūknē. Un problēma tāda, ka ar ļoti lieliem sūkņiem, kuriem ir vajadzīgs pietiekoši liels dziļums, lai atsūknētu, nu, uzsūknētu ūdeni, ja, tad šeit to nevar izdarīt, jo ūdens lielā platībā, bet nav tādā ļoti lielā dziļumā, tā teiksim. Un, protams, arī atsūknējiem tur celtnieku ielas, celtnieku mikrorajona, respektīvi tas ir vanītā ielas mikrorajons, tur arī ir zemākās vietas, kur pagalmi, pagrabi, akas ir ūdenī, un nu, to arī atsūknējam šobrīd. Bet lielos masīvus, kas bija pilsētas centrā, nu, tos atsūknējam jau. Jā. Tur jau ir cilvēki atgriezušies un jau uzsākuši tīrīt, nu, kā saka, izvākt mājās to, kas jau ir sabojāts. Jā, nu skaidrs, ka tur ļoti pamatīgs darbs stāv māju īpašniekiem un iedzīvotājiem priekšā. Bet, domāju, nebūs pārspīlēti teikt, ka pagājušajā nedēļā nu, praktiski visa Latvija sekoja līdz tam, kas notiek ar Jēkabpils dambi. Kā izdodas to stiprināt, kas tiek darīts, lai dambis joprojām turētos? Kā jūs raksturot, kādā situācijā pat labam ir dambis? Nu, arī prezidenta kungs bija atbraucis, mēs viņam arī parādījām, ka praktiski dambis ir no stiprināts vai, teiksim, nu, kā lai saka, lipināts klāt ar lielajiem smilšu maisiem, ar dažādu grunts uzbērumu, bet tas ir tāds pagaidu risinājums tikai, lai no ārējās malas viņu tā kā turētu, palīdzētu turēt, bet noteikti, ja nāk vēlreiz kaut kas līdzīgs, tad viņš noteikti nevar izturēt, un mums viņš līdz pavasara paliem būtu jānostiprina vismaz kaut cik tās svārīgākās vietas arī no iekšpuses. Bet tā kā šobrīd tur ir vēl sakraušies ledi, un arī tehniskais risinājums mums jau nav, tad tagad notiek nu, tāds aktīvs un intensīvs darbs pie tā, kādā veidā viņu nostiprināt, lai pavasarī mēs varētu cerēt, ka dambis atkal mums izturēs. Jūs pieminējāt, ka prezidents patiešām bija arī Jēkabpilī, un viņš paudis, ka ir jālikvidē visi birokrātiskie šķēršļi, lai varētu pēc iespējas ātrākā laikā veikt šos pretplūdu infrastruktūras stiprināšanas darbus. Paraksturojot, kāda ir situācija? Kas ir tie būtiskākie birokrātiskie šķēršļi, ar ko jūs redzat, kas jums varētu stāvēt priekšā? Nu, mēs prezidenta kungam vērsām uzmanību uz to, ka ja mums ir, jo šobrīd mēs strādājam tādā ārkārtējas situācijas apstākļos, kad ir iedarbināts civilās aizsardzības likums, ja, pie mums, tad mēs varam šīs lietas darīt un pēc tam skatīties, nu, ko tas nozīmē juridiski. Šobrīd juridiski, lai mēs dambi sācu kārtot, tad vispirms ir tehniskie noteikumi, tālāk ir projektēšana, iepirkums uz projektēšanu, izvērtēšana, tad ir projektēšana, un tas jau ir gads. Ja? Mēs to vienkārši tīri fiziski nevaram izdarīt, ja? Jo tehnisko noteikumu saņemšana, izpildē un sakārtošana, iepirkumu, tas viss ļoti ilgs termiņš ir. Un nākošais tad ir iepirkums uz būvniecību. Ja? Fiziski šos darbus ir iespējams izdarīt gan tagad līdz pavasarim to, ko var izdarīt, gan arī to, ka dambis ir jāsakārto līdz nākošā gada paliem. Nu, respektīvi ziemai, kamēr tad siltais laiks ir un ūdens līmenis nokrītas no tādā
nu, vasaras līmenī, nu, kaut kur maija beigas jūnijas. Tad no jūnija līdz septembrim, principā, ir iespēja tikai darīt. Ja? Un, ja mums ir jāaiziet šie birokrātiskie, nu, nu, teiksim, dokumentu līkloči, tad mēs to vienkārši fiziski nevaram izdarīt. Mēs nevaram paspēt ne uzprojektēt, kur nu vēl saremontēt. Tā ir tā problēma, ko mēs vērsām prezidenta kungam, un viņš teica, ka viņš runās ar ministru kabinetu par šo lietu, ka tas varētu tomēr šī hidrobūve palikt tā, ka mēs tad viņu reizē projektējam, būvējam un veicam sarunu procedūras, kas mums ļoti, ļoti ātrāk palīdzētu šos darbus veikt. Jā, nu sakosim līdz, protams, arī šim. Nu skaidrs, ka pagaidām pašvaldība vēl tikai apzina, kāda varētu būt zaudējuma apmēra, jo tos nevar šobrīd vienkārši arī nosaukt, bet ņemot vērā, ka plūdu risks saglabājas līdz pavasarim, tā pavisam īsti raksturojot, kādā režīmā Jēkabpils un apkārtne dzīvos vēl šajā atlikušajā pusotrā ziemas mēnesī un arī pavasarī. Nu, ziniet, kā es teicu, Jēkabpilieši ir pieraduši pie ūdens, pie Daugavas, jā, tad kā es minēju, Daugava iet pāri dambiem, bet viņi strādā un glāb savu dambi. Divos un pagaidām mierīgi, protams, skatoties, kas notiek. Ja Daugava aizsals ar nu, tādu vienmērīgu ledu, tad ir viena baža, jā. Ja Daugava ies ar vižņiem, nu, tad ir cita baža. Nu, daudz un dažādu nianšu, kas varētu būt, cerēsim, vispār neaizsals, jo sakas sala, salas kreiso krastu ir vaļā, un pa turien šobrīd ūdens brīvi iet. Nu, šobrīd ir tādā atslābumā, bet visi saprot, ka dambis ir sabojāts. Līdz ar to, dambis ir...